Kas ir labākais ēdiens muskuļu augšanai? Olas, gaļa, biezpiens, proteīna batoniņi, vistas filē ar īsiem un brokoļiem? Nē, labākais ēdiens muskuļu augšanai ir... Tāda nav. Tu vari ēst gan rīz jebko, ja tu uzņem pietiekami daudz kvalitatīvu olbaltumvielu un kaloriju. Olbaltumvielas ir pats svarīgākais makroelements muskuļu augšanai, jo tās veido to muskuļu struktūru. Ja tavs ķermenis ir māja, tad olbaltumvielas ir ķieģeļi. Ok, bet cik daudz olbaltumvielas ir pietiekami daudz? Ieteicamies olbaltumvielu daudzums maksimālajai muskuļu augšanai ir 2 gramu olbaltumvielas katra ķermeņa svara kilogramu. Ja tu sver 80 kg, tas būs 160 gramu olbaltumvielu. Taču jebkuras olbaltumvielas nedara. Kā jau es minēju, tev vajag uzņemt kvalitatīvas olbaltumvielas. Un kas tās būtu? Dzīvnieku izcelsmes olbaltumvielas. Gaļa, zivis, olas un piena produkti. Atšķirībā no augu izcelsmes olbaltumvielām, šīs olbaltumvielas satur visas neaizvietojamās aminoskābes un daudz labāk uzsūcas ķermenī. Protams, ja tu esi vegāns, tu arī vari būvēt muskuļu masu, bet tev ir jābūt nedaudz gudrākam ar savu uzturu. Ja kādam ir vēlme, tad par šo es varu uztaisīt atsevišķu video. Un kalorijas ir kopējais enerģijas daudzums, ko tu uzņem caur ēdienu. Ja tu uzņemsi vairāk kaloriju nekā tu patērē, tu atradīsies kaloriju pārpalikumā un pieņemsies svarā, bet ja tu uzņemsi mazāk kaloriju nekā tu patērē, tu atradīsies kaloriju deficītā un zaudēsi svaru. Vislabākā vide muskuļu augšanai ir kaloriju pārpalikums, jo visas pārpalikušās kalorijas tiek izmantotas jaunu audu veidošanai. Protams, ja tas pilnīgs iesācējs tur būvēt muskuļu masu, pat atrodoties kaloriju deficītā, bet, ja runa par maksimālu muskuļu augšanu, kaloriju pārpalikums būs vispiemērotākais. Un cik lielam vajag būt šim pārpalikumam? Lai kā man gribētos teikt, ka izmēram nav nozīmes, šajā kontekstā tam ir. Tavam kaloriju pārpalikumam ir jābūt aptuveni tik lielam, lai nedēļas laikā tu uzņemtu 0,25 līdz 0,5% no savu ķermeņa svara. Ja tu sver 80 kg, tad nedēļas laikā ir jāuzņem 0,2 līdz 0,4 kg. Ja tu pieņemsies svarā lēnāk, tu vienkārši nespēsi pateikt, vai tu progresē. Bet, ja tu pieņemsies svarā straujāk, tu uzņemsi pārāk daudz tauku masas. Īsumā sakot, ja tu sver 80 kg un tev ir jāuzņem 3000 kaloriju, tad 640 kalorijām ir jānāk no kvalitatīvām olbaltumvielām un pārējām 2360. Ja godīgi, tad no jebkurienes. Protams, es tev neieteiktu aizpildīt visas atlikušās kalorijas ar bulciņām un čipsiem, jo veselīgs uzturs arī ir svarīgs. Bet galvenais esmu pateicis. Specifiski ēdienu muskuļu augšanai nav svarīgi. Galvenais ir uzņemt pietiekami daudz olbaltumvielu un atlikušās kalorijas aizpildīt ar veselīgiem ogļhidrātiem un taukiem. Ogļhidrātus ieteiktu uzņemt krietni vairāk nekā taukus, jo tie arī ļoti lielā mērā ietekmē muskuļu augšanu, bet saprāta robežās. Taukus nevajag izslēgt, jo tie ir ļoti svarīgi veselībai. Ceru, ka tev šis video noderēja un forši tev dienu. Čau!